Šonedēļ jau uz Ukrainu devās virknē Latvijas uzņēmēju, lai pārunātu Latvijas atbalstu un iesaisti Ukrainas atjaunošanā pēc kara un, protams, arī šajā vēl joprojām aktīvajā kara fāzē. Delegācijā bija arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis, kurš šorīt pievienojas mums studijā, lai dalītos ar pieredzēto un pārunāto Ukrainā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Bet nu tomēr sarunu iesāksim ar emocijām, ar kurām nevar nedalīties un kas plūst pāri malām pēc Latvijas hokeja izlases vēsturiskā panākuma. Kā jūs šo uztvērāt? Nu, ļoti pozitīvi. Nu, jāsaka paldies visiem puišiem un komandai un arī līdzjutējiem. Tas ir tiešām tās komandas darbs un tās emocijas ir fantastisks. Un, nu, šādos brīžos jāsaka, ka hokeja komanda rāda piemēru mums kā valstī, ka ja mēs tā kā saliedējamies, koncentrējamies, tad mēs varam nu, izdarīt ļoti daudz. Un, ja mēs tagad esam jau šobrīd starp četrām spēcīgākajām pasaules komandām, tad mēs varētu arī ekonomikā labklājībā nonākt, ja mēs tā kārtīgi saņemtos. Tā kā puiši rāda fantastisku piemēru un milzīgs jums viņiem paldies. Jā, tik tiešām. Atslēga droši vien ir komandas darbs. Parunāsim vēl par aktualitātēm. Protams, arī valsts prezidenta vēlēšanas. Mums ir bijušas savas kandidātu izvaicāšanas šorīt. Arī vēl tās turpināsies. Un tieši tāpat arī mēs zinām, ka Latvijas sirdniecības rūpniecības kamera ar Latvijas darba devēja konfederāciju kopā arī iztaujās. Droši vien mazliet specifiskāk par jums interesējušajiem jautājumiem. Kā jūs teiktu, runājot par tām prezidenta iespējām un pilnvarām, kas ir tās galvenās funkcijas un uzdevumi tieši ekonomikas attīstības veicināšanā? Ko prezidents var vismaz veicināt? Ne, nu, te es atsaukšos uz prezidenta zvērestu. Es viņu nevarēšu nocitēt precīzi, bet tā zvēresta būtība, kad es solu visus savus spēkus likt Latvijas valsts un tautas labā un veicināt tautas labklājību. Tā kā tas ir tas patiesībā prezidenta galvenais uzdevums. Un, protams, nu, prezidents ir tā persona, kas nāk medijos ir, viņš var uzrunāt, tad sabiedrību uzrunāt. Viņam ir virkne rīka arī sasaukt valdības sēdes, tad jautājums ir, uz ko prezidents fokusējās. Un te es gribu pieminēt, nu, skaidrs, kad mēs zinām, kādā mēs šobrīd dzīvojam situācijā, tādā nedrošā pasaulē, un karš tepat blakus, ja, un drošība ir pāri visam. Bet es atsaukšos uz manu sarunu ar jaunu Amerikas vēstnieku, viņš ciemojās LTRK, un viņš skaidri man teica, ka jūsu drošības pamatā ir ekonomikas attīstība. Tad, ja jums būs stiprāka ekonomika, cilvēki būs vairāk noskaņot par šo valsts cīnīties, mums būs vairāk naudas arī kaut kādām militārām nepieciešamībām, iekšējai drošībai un tā tālāk. Tā kā tas viss ir saistīts. Bet kuras sviras, kuras pilnvaras jūs sagaidāt, ka prezidents varētu izmantot aktīvāk, plašāk, lai tieši trāpītu vairāk šajā tautsaimniecības izaugsmas dinamikā? Ne, nu, es domāju, ka viens ir publiskā komunikācija un fokus, kas ir būtiski uzmundrinot tāpatās kā hokeja spēlētāji, kā saka, un otrs ir nu, šis te uzstādījums valdībai. Ja, jo nu, gal beigās prezidents izvēlās vai var ietekmēt valdības veidošanos, un tas ir skaidrs fokus. Cīnītais premjer, cīnītā valdība, mans aicinājums uzstrādāt uz ekonomiku, tāpēc, ka ekonomika drošības pamatā ir, ja, un tā tālāk, gan iekšējās, gan ārējās. Un caur to ekonomikas izaugsmi, caur labklājības izaugsmi, nu, vienkārši arī papildina, pastiprina to patriotismu. Mm. Tas ir ļoti saistītas lietas, tie ir tie galvenie fokusi, manuprāt. Līdzinājā pieredzē, kā jūs teiktu, vai kopumā eso bijušo nu, jau vairāku pēdējo prezidentu, tā komunikācija ar uzņēmējiem kā tāda ir bijusi gan aktīva, gan liela iesaisti jūs esat ceredzējuši, vai tas ir arī teiksim, viens tāds punkts, kur no nākamā prezidenta jūs sagaidītu kaut kādu lielāku pretimnākšanu vai iniciatīvu? Nu, es izteikšos diplomātiski nav bijis labi, ja, un mēs tiešām sagaidām pilnīgi citu līmeni. Nu, tur ir daudzas lietas, nu, gan šī komunikācija uz to fokusu, gan arī dažādas ārvalstu vizītes sadarbībā, jā, gan arī tai skaitā prezidentiem ir rīki, nu, uzņēmēji, tās tādas cieņas palielināšanā. Mēs skatāmies arī apbalvojumu lietas, mēs esam arī virkni iesnieguši pie tādiem cilvēkiem, kas nopelnījuši. Nu, tur nav bijis tā, kā mēs gribētu, un faktiski tur ir tāds komplekss jautājums, un mēs šodien arī tieši tā, kā jūs teicāt, mums šodien ir TV24, tas ir mūsu raidījums, mums būs diskusija visiem kandidātiem, un mēs šīs lietas arī runāsim. Mhm. Temats, par ko ievadā arī jau minējām, uz Ukrainu šajā nedēļā uzņēmēja devās. Tur zaudējumi, protams, milzīgi, jo projām arī turpinās. Kara darbība sabojotās infrastruktūras atjaunošanai miljārdu būtu vajadzīgi ANO pēdējās aplēses liecina, ka pat 380 miljārdu eiro vismaz, kas ir izskanējis. Kā Ukraina izskatās šajā fāzē un nu, cik apņēmīgi viņi ir pēc tās jūsu sajūtas un pēc redzētā veikt šos visus lielos valsts atjaunošanas darbus? Nu jā, es godīgi sakot, šodien jūtos jau tā labi, jo man bija tā iekšējā sajūta, kad jābrauc. Mēs faktiski jau bijām sen vienojušies, ja, un gribējās to braucienu uztaisīt tādu iespējami jaudīgāku. Un es te gribu pateikt paldies ekonomikas ministrijai, ka mēs tā labi sakoordinējāmies. Un dīvainā kārtā jāsaka, ka
uz vietas tā situācija tāda bišķiņ sirreāli, jo nu, vismaz mēs bijām Kievā un Černihovā, un tur apgabalā un Kievā vispār ir tā, nu, pa dienu tā sajūta, ka kaut kas nu, it kā ir karš, bet nu, tur tā pilsēta dzīvo un viss. Un, protams, ka tās visas aizsardzības sistēmas ir uzliktas. Ukraiņi ir fantastiski apņēmīgi, ja, tas viss ir jūtams. Un faktiski jau nu, šeit es tad varu vērsties arī pie visiem Latvijas uzņēmējiem. Nu, tur būs milzīgi process un viss aicina iesaistīties, jo arī šobrīd skatoties ciparus, mēs redzam, ka ja pirms kara Ukraina bija nu, apmēram 25. Partneris, nu, tur ekonomikas attīstībā, teis pastījos ciparus, mums ir izaudzis eksports vairāk kā pustu. Protams, ir noteikti, jo ciparos iekšā ir daudz šīs ziedotās lietas, bet jebkurā gadījumā. Un tas, kas šobrīd notiek, kas ir ļoti labi, ka veidojās šie kontakti ar cilvēkiem. Mums arī, mums kā LTRK, mēs esam virkni projektus izvērsuši, mums ir izgājuši cauri jau simtiem ukraiņu uzņēmumiem, mēs esam palīdzējuši viņiem adaptēties šajā situācijā un ir jauni projekti priekšā, tā kā šī attīstība ir. Kas ir šie jaunie projekti? Varbūt ieskicējāt īsi par to, kā ir tā reālā taustāmā. Es saprotu, ne jau tikai naudas pārskaitījumā. Nē. Sadarbības palīdzība, ko jūs varat nu, respektīvi, šobrīd tā lietas būtība ir tāda, kad skairs, kad nu, Ukrainas ekonomika nokrita apmēram pa 25%. Tagad viņi stabilizēsies. Ir prognozes, kad nu, būs pa nulē vai pat ar nelielu izaugsmi. Jā. Bet tas, ko mēs varam palīdzēt, un tas, kas arī notiek, kad nu, respektīvi, tiem varbūt vidējiem vai netik lieliem uzņēmējiem nu, ielausties Eiropas tirgos. Ja? Un viņiem skaidrs, ka tās tie, kas strādājuši iekšējā tirgu, kur ir viss ir tas kritiens, viņiem ir grūti. Ja? Un tās ir tās konkrētās lietas, ko mēs palīdzam. Nu, kā pārdot, kā ar tām institūcijām strādāt. Ja? Un tas ir tas konkrētā lieta. Un tur jau notiek šī sakontaktēšana ar mūsu cilvēkiem. Un faktiski, nu, tas ir tas patreizējais virziens, bet ja mēs skatāmies uz priekšu, jā, jūs teicāt ciparu tur 300 miljārdi, jā, bet nu, teiksim, esot uz vietas, es tur dzirdu ciparu 800 miljārdi un vēl kaut kādas lietas. Un jāsaka, jau redz, ka savu lietu. Esot man kontaktā arī ar nu, rietumu uzņēmē komunu, protams, ir tur tie milzi korporācijas, jā, bet mēs tomēr kaut kā mentāli esam tuvāk, mēs tā kā labāk saprotam. Jā, un lielā mērā šis ir mūsu iespēja laiks, mūsu uzņēmē laiks, jo skairs, ka tā nauda tiks investēta milzīgi, jā, un tur visi tie, kas nu, kaut kā spējas pielikt to roku, jā, nu, tur ir milzi iespējas. Jo, protams, ir svarīgi simboliski, kad arī piešķīri tos 5 miljonus, kur no valsts resursiem iedalīs, bet es vairāk skatos to nākotni, jo šobrīd pat ir. Pusmiljārds ir eksports uz